svinētājiem. Laipni aicināti Daugavas muzejā. Liels prieks redzēt lielu daļu ļaužu jau, kuri redzēti ne pirmo reizi šeit svinot saulgriežus un sagaidot gada īsāko nakti. Tad nu arī šodien mums ir tas prieks visiem kopā šeit būt, šajā brīnišķīgajos laikapstākļos, mazliet vēsākā laikā. Un aicināšu visus aktīvi piedalīties visu vakaru garumā arī un vienkārši būt lustīgiem, priecīgiem, izmantot visas dotās iespējas un būt kopā. Sāksim mēs šīs dienas, šī vakara programmu svētku ar Salaspils deju kolektīvu Ūsa. Ar Ūsu mēs esam tikušies pēdējos vairākus jau gadus tieši saulgriežu vakarā. Un pēc tam turpināsim ar Salaspils jaukto kori Elpa, kurš pāris gadus pārtraukuma arī ir bijuši jau šeit uz vietas. Pēc deju kora un pēc deju kolektīva un pēc kora koncerta, tad aicināsim uz skatuves folkloras kopu Dandari ar dančiem, ar tradīcijām. Tad arī degsim lielo ugunskuru, bet pusnakti sagaidīsim ar koklētāju Zani Sniķeri. Nu tad, lai visiem priecīgi, ēdiet sieru, dzeriet alu un dziediet līdzi. Šodien, astronomiskā vasara sākās tieši šodien, tieši pirms apmēram 2,5 stundām, 17:57. Tieši šodienā ir tad arī iegūstam un vairojam vienreizīga pilnbrieda enerģija, kāda varbūt iespējama tikai vasaras saulgriežos, kad ir visīsākā gada nakts un visgarākā gada diena. Saka, ja to pareizi apgūst un izmanto, tad ar šādu enerģijas uzlādi vajadzētu pietikt, līdz pat ziemas saulgriežiem. Savukārt visu to varam saņemt, visu trīs dienu un nakšu garumā, beidzot un ievērojot līgo parašas un rituālus. Mums zināmos, lasot jāņu zāles, vainagu spinot, mājvietu un lopus pušķojot, jāņu sieru sienot, cienājot ar speciāli līgo svētkiem brūvēto alu, jāņu dziesmas dziedot, Jāni daudzinot, dancojot, dedzinot ugunskuru un lecotam pāri, nakti neguļot, papardes ziedu meklējot un arī rīta saulīti sagaidot. Jāņa ir vislielākā stipruma un jaudas apmaiņas laiks, kad daba dod cilvēkam un cilvēks dabai. Mēs vidējās paudzes deju kopa Ūsa no Salaspils šovakar, iespējams nedaudz komiskā vai tieši otrādi, simboliskā veidā šīs vasaras saulgriežu vakara enerģijas apmaiņas parašas un rituālus starp mums pašiem, dejotājiem, kopā ar jums skatītājiem un miedarbojoties ar šo brīnišķīgo dabu Dolis Salas Daugavas muzeja teritorijā. Parādīsim jums un nodejosim jums nelielu īsu koncertu, iesildot kājas jau nākamajā nedēļā gaidāmajiem dziesmu un deju svētkiem. Kad pienākusi ir gada garākā nakts, tad seko īsākā nakts, vispār garākā diena un īsākā nakts, piedodiet. Tad mēs, Ūsa, svinām šeit Dolas salā šos vasaras saulgriežus. Gribat ticat, gribat neticat, tomēr šī nakts būs brīnumu pilna. Tā ir burvju, skauju un raganu nakts, kad pusnaktī raganas skrien, burdamās pāri sētām, laukiem, pļavām un ganībām, tad ticējums vēsta, cik tālu spīd uguns, tik tālu viss ir kārtībā. Zemē auglība, laukos labība un sētā kārtība. Mēs savā pirmajā dejā,
kopā ar dzērvju agro dziesmu, sveicam godinam sauli, pinam jostas ap kuklo ozoliņu, ceļam stipru sētu ap to savu mājas vietu. Mēs ejam dabā, un daba ienāk mūsu sirdī. Ūsas izpildījumā visam cauri iet.